Labvakar, mīļie draugi! Prieks jūs redzēt kārtējā meditācijas nodarbībā. Mēs iesāksim kā parasti ar lūkšanu, bet vispirms ieklausīsimies arī kādā svēto rakstu lasījumā, ko esmu izvēlējies tādu kā vadmotīvu mūsu šīs dienas pārdomām. Un tas ir lasījums apustuļa Pāvila vēstulē Efeziešiem, kur trešajā nodaļā apustuls raksta šādi. Jūs jau esat dzirdējuši par Dieva žēlastības mantību, kas man jums jānodod. Tas ir noslēpums, kas man ar atklāsmi darīts zināms, kā jau esmu par to īsumā rakstījis. To lasīdami jūs varat noprast manu Kristus noslēpuma izpratni. Šis noslēpums cilvēku dēliem citās paaudzēs netika darīts zināms, kā tas tagad garā ir atklāts viņa svētajiem apustuļiem un praviešiem. Mēs lūksim. Tebes, Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi aicinājis kopā pie kādām pārdomām. Mēs lūdzam, ka arī mēs varam aizvien skaidrāk un skaidrāk izprast to lielo noslēpumu, kas tik daudziem cilvēkiem nav bijis pieejams, nav bijis atklāts, bet ir bijis atklāts Kristus sekotājiem. Un mēs lūdzam, ka arī mēs savā saprašanā un savā dzīvē iegūstam aizvien lielāku skaidrību un pārliecību par to, kas ir tas lielais noslēpums, kas ir evaņģēlijs, kuru Kristus ir sludinājis. Mēs lūdzam, lai arī šis vakars var mums to palīdzēt saprast, lai mūsu dzīvē mums ir daudzas un dažādas iespējas to piedzīvot. Tavu žēlastību mēs lūdzam caur Tavu dēlu, Jēzu Kristu, mūsu kungu. Āmen. Paldies par sveicieniem. Divas piezīmes, kas mani pamudināja runāt par šī vakara tēmu. Viens novērojums ir tāds, ka daudzu gadu garumā, darot to, ko esmu darījis, proti būdams mācītājs, esmu vērojis gan pats sevi, gan daudzus dažādus cilvēkus un esmu nonācis pie secinājuma, ka mēs varam gadiem ilgi būt draudzes locekļi, mēs gadiem ilgi varam klausīties sprediķus, lekcijas, apmeklēt dievkalpojumus, dažādus pasākumus. Gadiem ilgi mēs varam uzņemt sevī ļoti daudz un dažādu informāciju, bet tas ne obligāti nozīmē, ka mums ir skaidrs priekšstats par kopumu. Mums ir dažāda informācija par dažādiem aspektiem garīgajā dzīvē, bet kādreiz ir tā, ka tā kopaina joprojām nav līdz galam skaidra. Tas ir viens tāds novērojums. Otrs novērojums ir varbūt tāds mazliet nesenāks, proti kaut kā pēdējā laikā klausoties tajā, kas notiek apkārt, dzirdot dažādus viedokļus par dažādiem jautājumiem, dzirdot dažādus viedokļus arī baznīcas iekšienē par dažādiem jautājumiem, dzirdot un klausoties cilvēkos, kuri pārstāv Kristīgo baznīcu un pauž šos dažādos viedokļus, manī lēnām veidojas tāda izjūta, ka tur ir ne tikai atšķirīgi viedokļi ar labāku vai sliktāku argumentāciju, bet ka tur atklājas dažādi pasaules redzējumi, ka tur atklājas
nu, ja varētu lietot tādu garīgu terminoloģiju, dažādi gari. Respektīvi, tā platforma, tā garīgā platforma, uz kuras cilvēks stāv, kā viņi saprot pasauli, kā viņi lūkojas pasaulē, kā viņi apzinās sevi, ir tik dažādi šīs platformas, ka gandrīz vai jāsaka, tur ir cits gars, tur ir vienkārši dažādi gari. Ne tādā burtiskā nozīmē, bet tādā garīgā nozīmē, tādā ideja nozīmē. Un tas man lika domāt par to, cik lielā mērā mēs vispār saprotam, kas ir kristietības pamatvēstījums, kas ir evaņģēlijs, vienkārši sakot. Es domāju, ja mums pajautātu tā, mūs piepeši pārsteidzot, kas tavuprāt ir evaņģēlijs, kas ir evaņģēlija būtība, es neesmu drošs, vai mums uzreiz būtu tāda skaidra atbilde, ko atbildēt. Jo, kā jau sacīja gadiem ilgi, mēs esam uzņēmuši dažādu informāciju, bet kas tad ir evaņģēlijs? Kas tad ir kristietības centrālā vēsts? Ko tā grib pateikt? Un es lasu jauno derību, un vienā brīdī, lūk, trāpās man šī apustuļa Pāvila vārdi. Viņš saka, viņš raksta efeziešiem, tātad pagānu izcelsmes kristiešiem. Viņš saka, jūs jau esat dzirdējuši, esmu jau jums par to rakstījis, par to noslēpumu. Par to lielo noslēpumu, kas man ir darīts zināms. Agrāk cilvēki to nezināja, viņš saka. Šis noslēpums cilvēku dēliem citās paaudzēs netika darīts zināms. Kā tas tagad? Garā ir atklāts viņa svētajiem apustuļiem un praviešiem. Kas ir noslēpums, kuru Pāvils apzinās tā kā sapratis, tā kā satvēris, un par kura kalpu viņš sevi uzskata, ka tas ir viņa pienākums šo noslēpumu darīt zinām un atklāt cilvēkiem? Man ir ļoti žēl, ka mūsu šī vakar formāts ir nosacīt īss, jo tas, ko es gribētu darīt šovakar, es jums gribu palasīt Bībeli priekšā. Es saprotu, ka tas varbūt tā nemaz nav ierasts vairs Lutera draudzē, ka mācītājs lasa Bībeli cilvēkiem priekšā. Bet man likās tās rakstuvietas tik uzrunājošas, ka tās dzirdot un mazliet saliekot vienkopus, ka mūsos varētu rasties tāda nojausma, kas tad ir tas noslēpums, kas tad ir evaņģēlija būtība. Vēstulē Galatiešiem apustuls Pāvils raksta, es brīnos, ka jūs tik viegli novēršaties no tā, kas jūs ir aicinājis Kristu žēlastībā un nododaties citam evaņģēlijam. Bet cita evaņģēlija nav. Ir tikai ļaudis, kas musina jūsu prātus un grib sagrozīt Kristus evaņģēliju. Bet ja mēs vai kāds eņģelis no debesīm sludinātu jums kādu citu evaņģēliju līdzās tam evaņģēlijam, ko esam jums pasludinājuši, tas lai ir nolādēts. Kā jau iepriekš esam sacījuši, tā saka jums vēlreiz, ja kāds jums sludina citu evaņģēliju līdzās tam, ko jūs jau esat saņēmuši, tas lai ir nolādēts. Vai tad es tagad gribu atzinību no cilvēkiem vai arī no Dieva? Vai es meklēju cilvēkiem izpatikt? Ja es vēl aizvien vēlētos izpatikt cilvēkiem, tad es nebūtu Kristus kalps. Es jums daru zinām, brāļi, ka evaņģēlijs, ko esmu pasludinājis, nav cilvēku izdomāts. Es to arī neesmu saņēmis vai iemācījies no kāda cilvēka, bet caur Jēzus Kristus atklāsmi. Jūs jau esat dzirdējuši par manu toreizējo dzīvi, kad vēl biju jūdu ticībā, kā es pārlieku vajāju
un postīju Dieva draudzi. Jūdu ticības lietās es pārspēju daudzu savus vienaudžus savā tautā, pārmēru dedzīgi turēdams tēvi ieražus. Bet, kad Dievam, kas mani jau no mātes miesām bija izvēlējies un caur savu žēlistību aicinājis, lapa tika atklāt man savu dēlu, lai es viņu sludinātu pagāniem, es tūlīt nemeklēju tam apstiprinājumu no miesas un asinīm. Es negāju arī uz Jeruzālem pie tiem, kas jau pirms manis bija apustuļi, bet devos uz Arābiju un vēlāk atgriezos Damaskā. Jūdejā mani pēc izskata nepazina. Tie vienīgi bija dzirdējuši šādu ziņu. Tas, kas mūs agrāk vajāja, tagad sludina evaņģēlija ticību, ko pats reiz pūlējās iznīcināt. Un tie slavēja Dievu par mani. Viņš turpina šai pašā vēstulē. Ticībā uz Jēzu Kristu. Jūs visi esat Dieva bērni. Jo jūs visi, kas esat uz Kristu kristīti, esat ietērpti Kristū. Tur nav ne jūda, ne grieķa. Tur nav ne verga, ne brīvā. Tur nav ne vīrieša, ne sievietes. Jūs visi esat viens Jēzu Kristu. Un tad manis pinētajā vēstulē Efeziešiem viņš raksta, Dievs mums darīja zinām savas gribas noslēpumu pēc savas labprātības, ko viņš jau iesākumā bija nolicis Kristu kā nodomu laiku piepildījumam. Visu apvienot Kristu. Gan to, kas debesīs, gan to, kas virs zemes. Tad viņš turpina. Jūs, kas reiz pēc savas izcelsmes bijāt pagāni, ko miesā apgraizīties sauca par neapgraizītajiem, tolaik bija atšķirti no Kristus un Izraēla sabiedrība jums bija slēgta. Jūs bijāt svešinieki. Apsolījuma derībai, bez cerības un bez Dieva pasaulē. Bet tagad jūs, kas bijāt tālu, Kristu Jēzu esat kļuvuši tuvi viņa asinīs. Viņš ir mūsu miers, jo viņš savā miesā abus darīs par vienu un noārdīs šķērsli. Ienaida sienu, kas to šķīra, atceldams savā miesā likuma spēku bauslības pavēlēm, lai šos divus pārradītu sevī par vienu jaunu cilvēku. Tā panākdams mieru un abiem dodams izlīgumu ar Dievu vienā miesā, nonāvēdams ienaidu pie krusta. Viņš atnākdams ir pasludinājis mieru, gan jums, kas bija tālu, gan viņiem, kas bija tuvu, lai caur viņu mums, gan vieniem, gan otriem, būtu dota pieeja pie tēva vienā garā. Tagad jūs vairs neesat svešinieki un piemājotāji, bet esat līdzpilsoņi svētajiem, un Dieva saime, kas uzcelt uz apustuļu un praviešu pamata, tā stūrakmens ir Jēzus Kristus. Viņā visa celtne kopā salaista aug par svētu templi kungam. Viņā arī jūs tiekat uzcelti par Dieva mājokli garā. Un tad vēl no šīs pašas vēstules. Pagāni ir kļuvuši par līdzmantiniekiem, tās pašas miesas locekļiem un apsolījuma līdzdalībniekiem Jēzu Kristu caur evaņģēliju, kura kalps es esmu kļuvis caur to Dieva žēlistības dāvanu, kas man dota pēc viņa spēka darbīgās izpausmes. Man vismazākajiem no svētajiem
dota žēlastība caur evaņģēliju sludināt pagāniem Kristus neizdibināmo bagātību un celt gaismā, kā jārīkojas ar noslēpumu, kas kopš mūžīgiem laikiem bija apslēpts visa radītājā Dievā, lai caur draudzi darītu zināmu visām varām un spēkiem debesīs Dieva daudzveidīgo gudrību, kas pēc viņa mūžīgā nolūka ir īstenota Jēzu Kristu mūsu kungā. Šeit es mazliet iepauzēšu ar Bībeles lasīšanu un pasacīšu tikai to, ko varbūt jūs sadzirdējāt, bet varbūt arī nē. Proti, pasaule dalījās divās daļās. Ļoti skaidrās divās daļās. Mēs, izredzētā tauta, Izraels, Dieva ļaudis, mēs un viņi. Ebreju valodā Israel, tātad Izraels un Gojīm, tautas. Nu, cik viņas tur ir, kādas vien viņas tur ir, kurš to vispār var saprast, bet principā pasauli dalās divās daļās – mēs un viņi. Mēs izredzētie un viņi, kas nav tādi. Un redziet, tas, kā apustuls Pāvils par to runā, kā viņš vēršas pie pagāniem, kā viņš mēģina viņiem ieskaidrot. Un ja mēs vēl mēģinam atcerēties no evaņģēlijiem, kā Jēzus attiecās pret cilvēkiem, ar ko kopā viņš parasti bija, ko viņš stāstīja cilvēkiem, ko viņš mācīja cilvēkiem, tad mēs saprotam, ka tas lielais noslēpums, par kuru Pāvils runā, ir tas, ka reiz mēs dalījām pasauli un teicām mēs un viņi, bet atnāca Kristus un sacīja un mēģināja parādīt, ka šis dalījums ir jāpārtrauc. Jāizbeidz ir dalīt pasauli mūsējos un viņējos. Tā Dievs neraugās uz pasauli. Tā siena ir atcelta. Tas šķērslis ir pārvarēts. Tas ienaids ir izlīdzināts. Nav vairs jādala pasauli mūsējos un viņējos. Tas ir lielais noslēpums. Tas ir, kā Dievs raugās uz pasauli. Līdz šim neviens to tādā veidā tik skaidri vispār nebija sapratis. Bet Kristu Jēzu tas ir iegūs absolūtu skaidrību, Pāvils saka. Un es tagad dienām un naktīm cenšos to visiem iestāstīt. Un Pāvilam negāja viegli. Tas, ka viņš ies pie pagāniem un tagad viņiem stāstīs, ka viņi Dieva priekšā ir tikpat vērā ņemami, kā mēs, tā bija ļoti daudziem jūdiem apgrēcība. Tātad, nevis pasauli, kas ir sašķelta, nevis cilvēki, kas ir sašķelti, bet vienotība ir lielais noslēpums, kuru Dievs ir darījis zinām. Un tad Pāvils raksta tālāk. Tad nu es cietumnieks, kunga dēļ, lūdzu jūs dzīvot tā aicinājuma cienīgi, ar kuru esat aicināti. Visā pazemībā, lēnprātībā un pacietībā, ar mīlestību panesdami cits citu, dedzīgi sargādami vienotību garā. Uzturēdami to ar miera saiti, viena miesa un viens gars, tāpat kā vienai cerībai jūs savā aicinājumā esat aicināti. Viens kungs, viena ticība, viena kristība, viens Dievs un Tēvs visiem, kas ir pār visiem, caur visiem un visos.
Un tad pirmajā vēstulē korintiešiem viņš raksta: brāļi, es jūs aicinu mūsu kunga Jēzus Kristus vārdā, esiet visi vienoti, lai starp jums nav šķelšanās, bet lai jūs būtu saliedēti vienprātībā un kopīgā atziņā. Raugiet par jums, mani brāļi, man ir darīts zināms no Hlojas nama ļaudīm, kas starp jums esot strīdi. Es gribu sacīt, redzi ko? Ik viens no jums parādas runāt, es piedaru Pāvilam, es Apollam, es Kēfam, bet es Kristum. Vai tad Kristus būtu dalīts? Kas ir Apols? Un kas ir Pāvils? Tikai kalpotāji, kas jūs veduši pie ticības, katrs tā, kā kungs viņam ir uzticējis. Es iestādīju, Apols aplaistīju, bet Dievs audzēja. Tā, ka nedz stādītājs ir kaut kas, nedz laistītājs, bet gan Dievs, kas audzē. Bet stādītājs un laistītājs abi dara vienu darbu, bet algu katrs saņems pēc savām pūlēm, jo mēs esam Dieva darba biedri. Jūs esat Dieva aramais tīrums, Dieva celtne. Iepauzēšu mazliet un jautāšu, kā šī vienotība ir iespējama. Vēstulē romiešiem Pāvils raksta: tā nu starp mums, ticībā attaisnotajiem un Dievu, ir iestājies miers caur mūsu kungu Jēzu Kristu. Starp mums cilvēkiem un Dievu ir iestājies izlīgums. Tad viņš turpina: Dievs savu mīlestību uz mums parāda ar to, ka Kristus par mums nomirs, kad mēs vēl bijām grēcinieki. Tad mums neinteresēja Dievs. Mēs pat bijām, zināmā mērā, pretinieki Dievam. Bet tā izlīguma, tās samierināšanās iniciators bija Dievs vienalga. Viņš pārvarēja to barjeru, viņš piedāvāja to izlīgumu, to mieru ar cilvēkiem. No, un ko Pāvils secina? No tā, es esmu pārliecināts, ka ne nāve, ne dzīve, ne eņģeļi, ne varas, ne tagad, ne nākotne, ne spēka, ne augstumi, ne dziļumi, ne citi kādi radīti lieti mūs nespēs šķirt no Dieva mīlestības, kas ir Kristu Jēzu mūsu kungā. Tāda ir tā Dieva mīlestība, tik nepārprotami tā ir mums piedāvāta, ka nekas vispār šajā pasaulē nevar to vairs atcelt. Tas izlīgums, kas mums ir piedāvāts, to nekas nevar atcelt. Un ko viņš secina no šī? Ja jau vienā brīdī mēs esam varējuši apzināties, ka esam izlīguši ar Dievu, ka viņš mūs tā ir uzlūkojis, neatkarīgi no tā, kas mēs bijām, ko mēs domājām, kurā pusē mēs bijām, kādi bija mūsu uzskati, neatkarīgi ne no kā, Dievs vienkārši uzlūko mūs un piedāvā savu mieru, ko Pāvils secina. Tādēļ pieņemiet cits citu, kā arī Kristus mūs ir pieņēmis Dievam par godu. Un Jānis pirmajā vēstulē piebilst un saka: redziet, cik lielu mīlestību Tēvs mums ir dāvājis, ka tiekam saukti Dieva bērni. Un tādi arī esam. Jo šī ir tā vēsts, ko jūs esat dzirdējuši no iesākuma. Lai mēs mīlam cits citu. Ne tā kā Kains, kas bija no ļaunā un nokāva savu brāli. Mīļotie, mīlēsim cits citu, jo mīlestība ir no Dieva. Un katrs, kas Dievu mīl, ir piedzimis no Dieva un Dievu pazīst. Kas nemīl, nepazīst Dievu, jo Dievs ir mīlestība. Tā ir atklājusies Dieva mīlestība mūsu vidū. Dievs savu vienpiedzimušo dēlu ir sūtījis pasaulē, lai mēs dzīvotu caur viņu. Šī ir mīlestība. Nevis mēs esam mīlējuši Dievu, bet viņš ir mīlējis mūsu.
un sūtīs savu dēlu, izlīgumu par mūsu grēkiem. Mīļotie, ja Dievs mūs tā ir mīlējis, tad arī mums pienāks citam citu mīlēt. Dievu neviens nekad nav redzējis. Ja mēs viens otru mīlam, Dievs paliek mūsos un viņa mīlestība mūsos ir pilnīga. No tā mēs zinām, ka paliekam viņā un viņš mūsos, ka viņš ir devis mums no sava gara. Un mēs esam redzējuši un liecinām, ka tēvs ir sūtījis dēlu par pasaules pestītāju. Ja kāds apliecina, ka Jēzus ir Dieva dēls, Dievs paliek viņā un viņš Dievā. Un mēs esam atzinuši un ticam mīlestībai, kas Dievam ir uz mums. Dievs ir mīlestība. Un kas paliek mīlestībā, tas paliek Dievā un Dievs viņā. Un tad Jāņa atklāsums grāmatā, kas tā kā runā par tādu, nu tā kā nākotni, par to ideālo reizi, kā būs. Es dzirdēju varenu balsi, atskatam no troņa. Redzi, Dieva mājoklis pie cilvēkiem, un viņš mājos kopā ar viņiem, un viņi būs viņa tauta. Pats Dievs būs ar viņiem, un būs viņu Dievs. To Jānis par to jauno pilsētu Jeruzālēm, to nākamo ideālo pasauli. Templi es neredzēju, jo tās templis ir kungs Dievs. Visu valdītājs un jērs, pilsētai nav vajadzības pēc saules un mēnesis, lai to darītu gaišu, jo to apspīd Dieva spožums. Un tās gaismeklis ir jērs, tautas staigās tās gaismā un zemes ķēniņa nesīs tajā savu spožumu. Dienā tās vārti netiks aizslēgti, nakts tur vairs nebūs, tajā ieplūdīs tautu spožums un gods. Bet nekad tur neieies necienīgais, nešķīstais un melīgais. Tajā ieies tikai tie, kas ierakstīti Jēra dzīvības grāmatā. Un tagad ļoti interesants moments. Ja jau Dievs saka izlīgums, ja jau viņš saka miers ar visiem, ja jau viņš saka nost ar barjerām, ja jau viņš saka durvis ir atvērts visiem, es piedāvāju izlīgumu visiem, es piedāvāju savu klātbūtni visiem, es iedrošinu jūs dzīvot atvērti, mīloši, iekļaujoši, vārti ir vaļā, tie nekad netiks aizslēgti. Kā tā var būt, ka tur neieies nekad kaut kādi cilvēki? Jo vārti taču vaļā. Lai jūs saprastu, tāds piemērs 60. Gados Amerikas Savienotajās valstīs, kā jūs zinat, aktivizējās pilsoniskā kustība par afroamerikāņu tiesībām. Jūs zinat no vēstures, ka līdz pat 60. Gadiem Amerikas sabiedrība bija sadalīta. Bija baltādainie un melnādainie. Bija autobusi baltajiem un autobusi melnajiem. Kafejnīcas baltajiem, kafejnīcas melnajiem. Kinoteātri baltajiem, kinoteātri melnajiem. Viss bija sadalīts. Un tad, pateicoties šai pilsoniskai kustībai, aizvien pamārādījās dažādas iestādes, iestādījumi, pārsvarā sākotnē izklaides biznesā, kas ir saprotami droši vien, kas tā kā teica, pie mums visi drīkst nākt. Mēs beidzam šo sadalīšanu, ja agrāk bija rakstīts tikai baltie, nu tad tur to šilti nomainīja un visi drīkst nākt. Rezultātā daudzi baltie atsacījās iet uz to kinoteātri, iet uz to deju zāli, iet uz to klubu. Kāpēc? Tāpēc, ka tas bija zem viņu goda. Ar tiem melnajiem kopā. Nu, kas tad tie pa murgiem tagad ir?
Un izveidojās paradoksāla situācija. Durvis ir atvērtas visiem, bet ne visi grib tur ieiet. Ne visi grib to piedzīvot, ka mēs varam visi kopā būt šajā vietā. Kādiem joprojām gribējās būt īpašiem, kādiem joprojām gribējās sajusties, ka esam mēs un ir viņi. Un tagad mēs ar viņiem, nu nemūžam. Un viņi negāja vairs, viņi atsacījās piedalīties tajā. Citiem vārdiem sako, draugi, mana izjūta ir, ka evaņģēlijs ir stāsts par iekļaušanu. Evaņģēlijs, tas lielais noslēpums, kuru Jēzus izdzīvoja ar savu dzīvi, ar saviem reāliem piemēriem, bija tajā, ka viņš pieņēma cilvēkus visus. Viņš viņus nešķiroja, viņš viņus nekategorizēja, viņš nedalīja viņus mūsējie, citādie, mūsējie, viņējie, svešie, savējie. Viņš vienkārši demonstrēja to, kā Dievs raugās uz šo pasauli. Absolūti iekļaujošā veidā. Un tas bija, kas bija baznīcas vai kristietības sākotnējā izjūta. Šeit ir durvis atvērtas absolūti visiem. Un manuprāt, šo izjūtu baznīca laiku pa laikam pazaudē, un pati baznīca laiku pa laikam pārvēršas par ekskluzīvu pasākumu. Cilvēkiem baznīcā sāk likties, ka tagad mēs esam tie mēs, un citi ir tie viņi. Un mēs sākam vilkt tās pašas robežas, kuras savulaik vilka Izraēls. Mēs atkārtojam tieši to pašu vēsturi, ko izredzētā tauta. Šo ekskluzivitātes izjūtu. Mēs esam izredzēti, mēs esam kopā, mēs esam kopā ar Dievu, Dievs ir kopā ar mums, un viņi ir jātur tur aiz robežām kaut kur. Bet, manuprāt, tas ir pārpratums, un manuprāt, kad Pāvils saka, man ir, ziniet, kāds noslēpums. Nav mēs un viņi. Dieva acīs visi ir mēs. Kāds tam sakars viss ar meditāciju? Droši vien nekāda. Nu labi, es mazliet pārspīlēju. Bet man liekas, ka redziet, evaņģēlijs, ja es to sadzirdu, evaņģēlijs man pasludina, ka es esmu pieņemts. Dievs man ir pieņēmis. Ar visu to, kāds es esmu, viņš man ir pieņēmis. Viņš ir piedāvājis man izlīgumu. Viņš man ir pieņēmis. Viņš no savas puses ar mani ir pasludinājis mieru. Es esmu pieņemts. Tas ir evaņģēlijs. Manuprāt, meditācijas brīdis man vienkārši to atgādina. Tad, kad es sēžu, es sevi apzinos. Es sevi apzinos kā pieņemtu. Es esmu. Es esmu šajā pasaulē. Es esmu šajā telpā. Es sēžu uz savu krēslu. Es esmu kopā ar Dievu. Dievs man ir pieņēmis. Meditācijas brīži mūsu dzīvē, šie vērīguma brīži mūsu dzīvē ir tie, kuri mums atgādina evaņģēliju. Mēs katrs stāvam Dievu priekšā un viņš mums piedāvā izlīgumu. Un vai nu mēs to pieņemam, un mēs sakam, tās durvis tur ir atvērtas. Un es vēlos piedzīvot to, ka esmu pieņemts. Vai arī man ir šī ekskluzivitātes izjūta. Es ar viņiem nu nemūžam. Tad es tur neieju. Vārti ir vaļā. Viss ir atvērts. Bet kaut kā man
negribās tur. Tad, nu tad neviens man nevar palīdzēt, jo ar vāru neviens netiek spiests. Bet Dievs no savas puses, un tā ir, manuprāt, evaņģēlija būtība, viņš saka, robežas, sienas, vaļņi, žogi, sazin kas, tas ir jāpārtrauc. Mēs visi esam Dievu priekšā vienādi. Un vēl pēdējais teikums uz atvadām. Jūs atceraties līdzību Lūkas evaņģēlijā par pazudušo dēlu. Jaunākais dēls aizgāja pasaulē, augst paceltu galvu, nonāca ļoti zemā stāvoklī, atgriezās atpakaļ tēva namā, netīrs, izvārdzis, burtiskā nozīmē nešķīsts, jo ganīja cūkas. Tēvs viņu pieņēma, sataisīja mielastu, svinēja, dzīvi svinēja to, ka dēls ir atgriezies, vecākais dēls atnāca mājās. Un atceraties, ko viņš darīja, viņš atteicās ieiet tēva namā, jo viņš uzskatīja sevi par labāku, par pārāku, nekā tas pasaules staigulis un vazaņķis brālis. Bet evaņģēlijas draugi notika kā reizi starp tēvu un jaunāko dēlu. Paldies!